braucājs skrietājs plātē zemes abas divas. Un tu esi ceļos. Ja tu būsi ceļos, negriezīs plecus, negriezīs burnas, tu braukstājies un izlaksājies. It was at this moment that he knew. He f***ed up. 5 LV Vlogs. Šodien pēc darba jāaiziet uznovot, ja jau vēl sniegs ir. Bet šoreiz es nevis vienkārši snovošu, jo 16 gadus jau braucu, bet mēģināšu pa parku. Nu, kas varētu būt arī diezgan interesanti. Bet īstenībā jau braucu rīts un ir baigamais laiks. Un mēģināt paspēt uz pirmo sniegu. Vegārši tā ir labi. Varam laist? Jā, esam gatavi. Droši pirmajā vietā. Atnicis tas, ka es visu laiku braukāju 15 gadus jau lejā. Un tad es izdomāju, ka jāpamēģina ir palikt pa ledžiem, pa vēl kaut ko. Un redzēs, kā man ies. Es ceru, ka ķivera nebūs noderīga šodien. Ziniet, tā kā tie foršie stilīgie uzlac, tur ir trampolīnu, uzgriež tur kaut ko. Labi, jā. Es domāju, tev pietiek materiāls tagad līdz Melnkalnē. Ir ieiet benzīna tā, kā es darīju to un paņem kafiju. Vau, wow, vēl labākā lieta tā, ka tagad tu brauc, tu uzliec masku, vai ne? Tad tu iekāp iekšā un aizmirst kafiju uz jumta. Ko? Ko tad? Es jau filmēju. Bet es jau filmēju. Šis uz montāžu arī tajā. Man ir arī šodien dibenu sargi, tāpēc es tādu apaļīgu šodien izskatos. Tā nesas ir dibenu, jo nu, parks ir bišku. Jā, parks bišku. Ir bišīt. Jā. Ļoti slikti zābaki, šos nevienam neiesaku, bet viņi ir cieni, un viņi vajag grūti uzvalki, jūs to ir redzēsiet. Tas tagad dzemdēt bērnu. Tā, Māra, tu to vari. Es vairs negribu neko darīt. A mani gavētā? Cik tev ilgi jau snovā? 16 gadiem, man 31. Kur pirmā? Bija pensionāra biļetes. Es labprāt arī uz trijām ņēmu. A jūs 5 LV klausaties Latvijas Radio 5? Vispār. Jā? Jā? Tas labi. Es vienkārši taisu aptauju, ko klausās uz kalnu cilvēku. Čau! Ideja tāda, tu prasīji, ko mēs šodien darīsim. Man ir Bēlis. Tev ir Bēlis. Jā. Tu māki braukt. Jā. Es māku drusim braukt. Un es gribu, jo es jau 16 gadus braukāju tā kā vienkārši pa kalnu, bet es gribu sākt parkā kaut ko darīt. Jā. Bet man vajag kādas man parāda. Nekāda problēma, es būšu uz cilvēks. Jā. Jā. Man neizsien mācīs braukt parkā. Mēs kāpsim augšā, jo pacēlē vēl nestrādā, jo mēs esam drusim par agru. Tad challenge accepted! Iesildīšana! Man likās, ka baigi sportušā. Cik vēl ir metri? Negribu ieslēt pacēlāju! Ja jums nav naudas pacēlāju kartē, taču kāpiet kalnā. Ej, ieslēt pacēlāju! Labi, ejam. Jā, darbi. Šī bija nereāli labi iesildīšanās. Tagad varam redzēt, kurš ātrus vilks dēli, un kurš ļoti ilgi vilks dēli. Cik tu ilgi pati braukā jau? Es braukāju 10 gadus ar šobā dēlu, un pēc tam 10 gadus ar slēdāju. Wow. Tā kā kopā, jā, 20 gadus kalnas uz aizķinu. Cik tad ir gadus? 22. 20 gadus uz kalnu! Viņai 22! Pateik to, ka tu teici par tām meitenēm. Jā. Ka tevi iedvesmā. Kas tur iedvesmā vispār, kad pirmo reizi atbrauc uz kalnu dēli? Māca Alīte. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa taisīja diezgan salīdzinoši tā kā lielas, labas trikas, ko meitenes nu, netik bieži tu redzi no viņām, izņemot ārzemēs, tad es ierodīju Latvijā, kad ir šādi paradīzes nostūrīts un ir arī meitenes, kas brauc, jā, un noteikti es sapratu to, ka meitenes var vairāk nekā viņš šita. Un tas man šeit parāda to, ka te es redzu, ka kāds kaut ko dara, jā. Man šeit, ka es arī to varu. Un tieši tā, un tas lai tikai pamēģināt kaut ko vairāk, tev šeit, ka varbūt es nevaru, bet tu pasties, meitenes to dara, nu, gan jau, kas arī to var. Labs ir! Kas mēs meitenes varam? Un šīs gads, man liekas, ir par to, ka jā, mēs darām, bet mēs varam dusku vairāk. Jā. Aiziet! Tad mums tāds sākums vienkārši pamēģināt palikties, ietupjoties un palikties un palikties.
Man ir baigie sargi šodien. Jā, mēs esam mērķis vēl sargs. Tas ir sargs? Jā, man ir sargs. Dībana? Arī. Kāpēc tu neizstiesatājies? Tu esi man gari jākuņi nosasājies. Tā, nākamreiz tādā kā piesiesat? Nākamreiz pamāties. Tiešām, tā ir vēlēt. Tā mausā. Oi, šis nebūs jau. Uz vietas, tad jau viņa ir jāmēģina mazā braucienā, kā tu vari to izdarīt ar ātrumiņu. Jo te, ka tu leks uz boksiņa vai uz kikerīšu, tev ir jādara tieši uz pats. Saks man tikai, cenēt. Un šīs dienas afirmācijas, to varu, es to varu, es to varu. Man nav vārts no tev! Karsti! Prosim, kas ir te? Šīs tās mums uztaisīt to pašu olēju. Viņš ir pavisam maziņš, viņš ir speciāli uztaisīt šī līnija ārpusējā, lai tie, kuri sāk to patā, viņam būtu droši, lai konstrukcijas nebūtu liels. Augsti! Gribat mēģināt uz kalnu? Jā! Jā! Tas, ko galvenais, kas principā ir jāatcerās uz boksi, tas mēs nebraucam uz kantēm. Pak, bet tas noteikti šitā te! Tā, nē! Es esmu te! Jā! Tāpat tu taisnām kājām! Jā! Tād! Vienkārši šitā te! Jā, tieši tā! Ok! Ok! Ko tu teici? Tāpēc slow motion nevajadzēja. Valters strādā. Kādam arī ir jāstrādā. Šis laikam ir grūtākais no visu. Uzkāpt atpakaļ augšā? Jā. Tagad es vairs negribu par daudz informācijas, bet reāli nu tagad es varu šo sezonu to pašu izmantot tikai divu šos. Un tā kā uzsvičot uz šķiru. Tur ir lejā, tur ir tādi vēl mazāki boksi. Okay. Šobrīd tu attīsti oliju, kad būs olijas pavisam ideāls, tad tev arī viss daudz labāk. Šos iesaki, ja aptrūkstās vispār motivācijas, bet es vairs, nu tā kā jebkuram, kurš šo dara, īpaši meitenēm, ko liekas, es tādu nevaru. Es tajā godīgi sakot pastīties laikam uz pasaules braucējām, kuras arī dara vēl piecreiz trakākas trīkas, un tad tu saproti, ka šie ir pavisam nieks un nav nekas sarežģīts. Ticiet, man iztāstu būtu viegli? Jā. Nav viegli! Tev sanāk, paldies tev! Paldies tev! Riktīgi paši! Tiekamies parkā! Atā! Hello! Mēs pabeidzām filmēt tikko, un tagad mēs skatīsimies, kā Mārta izlojās. Kā jautāju vairākiem cilvēkiem, vai viņi klausās piecilvē? Valets! Vienīgi es nezinu, vai tas ir ierakstījies. Nu skaņa varbūt ir ierakstījies. Viena teica, ka viņi klausās rītus un ka viņiem vairāk patīk Magnus. O! Nu, viena meitene Zane, kur šodien ir vārda diena, viņi teica, ka viņi klausās, un tad viņi nokrit no pacēlāja. Un vēl viena lieta, kas regulāri ir piecinieks, tas nav tā, ka tu sēdi radio un tā, tu vienkārši filmē TikTokus arī visu laiku. Šodien es filmēšu TikToku ar īpašo pasūtījumu fonu. Jā, bet tikai mūsu TikTok masters ir darbā. Valter! Kas ir svarīgāks? Sapulcs vai TikToks? Un ir goros, un tad ir vilnīts, un tad ir atrok. Jā, ejam, daram. 3, 2, 1. Kā
kamēr vēl ir sniegs, brauciet slēpos, snovos un visu kaut ko darīt. Visi var izdarīt, ja kurā vecumā un arī meitenes, jā, jūs to varat. Bet nu, tagad cieši pats pabraukāties, jo nu, man ir jākčo skills, kā saka. Tiekās ielos! Čau!